Mācāmies Angļu Apvienotā Karaliste. Nodarbības tēma – virtuves glabāšana. A food storage container. Pārtikas trauks. A lunchbox. Pusdienu kārba. A food storage bag. Pārtikas maisiņš. A freezer bag. Saldētavas maisiņš. Cling film. Pārtikas plēve. Aluminium foil. Alumīnija folija. A pantry. Pieliekamais. A kitchen cupboard. Virtuves skapis. A kitchen drawer. Virtuves atvilktne. A kitchen shelf. Virtuves plaukts. A spice rack. Garšvielu plaukts. A bag clip. Maisiņa klipsis. Washing up liquid. Trauku mazgāšanas līdzeklis. Dishwasher detergent. Trauku mašīnas līdzeklis. A dishwasher. Trauku mazgājumā mašīna. A washing up sponge. Trauku sūklis. A washing up brush. Trauku birste. A scrubbing brush. Beržamā birste. A scouring pad. Beržamais sūklis. A dish rack. Trauku žāvētājs. A kitchen sink. Virtuves izlietne. A sink strainer. Izlietnes sietiņš. Kitchen roll. Papīra dvielis. A cleaning cloth. Tīrīšanas drāna. Cleaning wipes. Tīrīšanas salvetes. Cleaning spray. Tīrīšanas aerosols. A spray bottle. Smidzinātāja pudele. Rubber gloves. Gumijas cimdi. A rubbish bin. Atkritumu tvertne. A bin bag. Atkritumu maiss. A recycling bin. Šķirošanas tvertne. A compost bin. Komposta tvertne. A broom. Slota.
A dustpan. Liekšķere. A floor cloth. Grīdas lupata. A bag clip. Washing up liquid. A rubbish bin. Vai vēlaties atcerēties šos vārdus uz visiem laikiem? Dodieties uz flashstartsluna.com un bez maksas trenējieties ar šo un tūkstošiem citu kāršu komplektu. Saita aprakstā.